Baltijas valstis ir ļoti nozīmīgas NATO dalībnieces un jau tagad ieguldīta starptautiskajā drošībā. Taču Ukrainas krīze ir kā modinātājs, kas atgādina, ka valstīm ir jāinvestē vairāk savā aizsardzības budžetā. Tā NATO ģenerālsekretārs Anders Fox Rasmussens, norādot, ka aizsardzības budžeti ir 2% apmērā no iekšzemes koprodukta, ir steidzami nepieciešami. Ar NATO ģenerālsekretāru Briselē tikās Ina Strāstiņa. Ģenerālsekretāri, aprit 10 gadi kopš Baltijas valstis ir NATO dalībnieces, taču viss nebūtu nav tik gludi, kā gribētos. Kaut vai tādēļ, ka ne visas Baltijas valstis izpilda NATO kritērijus, piemēram, Latvijas un Lietuvas aizsardzības budžets joprojām nav 2% no iekšzemes koprodukta liels. Kā jūs redzat šo situāciju? Budget of 2% of GDP for defense. How do you see this situation? Mēs ļoti augstu vērtējam visu trīs Baltijas valstu piedalīšanos NATO vadītajās operācijās, īpaši Afganistānā. Būdamas NATO dalībnieces, jūs esat devušas savu ieguldījumu starptautiskajā drošībā. Taču, to sakot, man arī jāatzīst, kā ar bažām vēroju, kā pēdējos gados ir sarukuši dalību valstu aizsardzības budžeti. Manuprāt, tas, ko esam redzējuši Ukrainā, ir modinātājs zvans visām NATO dalību valstīm, un es aicinu visas dalību valstis palielināt investīcijas aizsardzības budžetā. Mēs nevaram turpināt atbruņošanos, kamēr mēs redzam, ka daži no mūsu kaimiņiem palielina savas militārās spējas. Es ļoti augstu vērtēju to, ka Igaunija ir sasniegusi 2% lielu aizsardzības budžetu un to, ka parlamenti Lietuvā un Latvijā ir izteikuši apņemšanos pakāpeniski virzīties uz 2% budžeta mērķi. Jā, Ukraina tiešām ir redzams piemērs, taču kā jūs pats personiski mēģināsiet pārliecināt valstu līderus, ka šiem budžetiem tiešām jābūt lielākiem? Šis ir ļoti skaidrs vēstījums no manas puses. Es saprotu, tas ir grūti ekonomiskās krīzes dēļ. Daudzas valdības cīnās ar valsts finansējumu, lai samazinātu budžeta deficītu, un tas arī ir svarīgi. Taču Krīma ir parādījusi, ka mēs mieru Eiropā nevaram pieņemt kā paši par sevi saprotamu. Līdz ar to mums ir pietiekami jāinvestē modernās militārās spējās, lai varētu piedāvāt efektīvu aizsardzību. Tātad šie 2% lielie budžeti ir steidzami nepieciešami. Jā, tā tas ir, lai gan es saprotu, ka mēs nevaram šo mērķi sasniegt vienas nakts laikā. Taču, ja Igaunija, kuru arī skāra krīze, to ir spējusi sasniegt, tad, manuprāt, arī citas valstis to varētu izdarīt. ASV prezidents Baraks Obama savā uzrunā trešdien sacīja, ka piedāvā pārskatīt aizsardzības plānus, īpaši Austruma Eiropai, lai valstis tādējādi justos drošāk. Vai jūs atbalstāt šo viedokli, un vai šie plāni mūsu valstīm jau ir pārskatīti? Es absolūti atbalstu aicinājumu pārskatīt un attīstīt aizsardzības plānus un varu jums apliecināt, ka visi plāni ir mūsu rīcībā, lai nodrošinātu pilnīgi visu mūsu dalību valstu aizsardzību pret jebkādiem draudiem. Taču mums, protams, ir arī jāņem vērā tas, ko esam redzējuši Krimā, un balstoties uz šo situāciju, tiešām ir svarīgi turpināt šo aizsardzības plānu attīstīšanu. Nesen ziņots, ka Dānija nosūtīs uz Baltijas valstīm papildus iznīcinātājus. Vai NATO iekšienē ir lemts par vēl kādām papildus aktivitātēm Baltijā? Manuprāt, visredzamākais solis, kādu līdz šim esam spēruši, ir gaisa patruļas palielināšana Baltijas valstīs. ASV rīkojās ļoti ātri, piegādāja vēl papildus lidmašīnas. Tagad šim piemēram seko arī citas NATO dalību valstis. Lielbritānija un tagad arī Dānija ir paziņojušas, ka arī vēlas piedalīties gaisa patruļās Baltijā. Tas ir ļoti svarīgs apliecinājums mūsu apņēmībai nodrošināt spēcīgu un efektīvu Baltijas valstu aizsardzību, un, ja nepieciešams, es neizslēgtu arī tālākus soļus.